Re! Viss ēters ir te! Šodien noslēdzas sabiedrisko mediju labdarības maratons Dod 5, kura uzmanības lokā šoreiz bija vides pieejamība cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Pandēmijas apstākļos, kad sabiedriskā dzīve ir ierobežota un jāstrādā attālināti, daudzi jūtas nomākti un slīgs depresijā, bet ir tūkstošiem cilvēku, kuri tā dzīvo visu laiku. Tie ir cilvēki ar kustību traucējumiem, redzes un dzirdes problēmām, kuriem izkļūšana no mājas ir apgrūtināta un bieži neiespējama. Invalīdu un viņu draugu apvienībā Aperons norāda, ka vides uzlabošana nedrīkst būt kampaņveidīga. Vajadzīgs stabils valsts vai pašvaldības atbalsts. Un tāpēc mēs jautājām, kādus secinājumus pēc šī maratona izdarījusi atbildīgā ministrija un kādus sistēmiskus labojumus plāno veikt tuvākajā laikā. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Sabiedrisko mediju labdarības maratonā Dod 5 tiek aktualizēts, ka 200 tūkstošiem cilvēku vide ir šķērslis pilnvērtīgai dzīvei. Sižetu sērijā Mūžīgā mājasēde esam rādījuši vairākus izaicinājumus, kuri ikdienā jāpārvar cilvēkiem ar redzes, dzirdes vai kustību traucējumiem. Ratiņu basketbolisti norādīja, ka trenējas arvien mazāk cilvēku, jo viņi vienkārši netiek ārā no mājām. Paldies Dievam, ka šogad iztaisīto akciju Dodiet 5 pa vidas piemību un cerēsim, ka varbūt tagad kāds tiks varbūt no mājas ārā, kāds pacēlājs izveidosies vai kas. Ir tā galvenā problēma tā, ka viņi sēž četrās sienās un viņi netiek ārā. Maratonā saziedotie līdzekļi tiks izmantot, lai uzlabotu vidi mājokļos, no nelielas uzbrauktos piebetrinēšanas līdz dārgam pacēlājam. Teju 11 tūkstošus reizes saziedoja Karlai. Un paldies Dievam, ka viņš ir, jo Karla aug. Viņa pagaidām svēr tikai 30 kg, bet būs diena, kad viņa svērs 50-60. Ja tev nav tas, ja tā ierīce, tad reāli to dara cilvēks. Tad tā ir mamma, kurai ir sabēgta mugura, tas ir vēl viens asistents, tas ir tētis. Ar ziedojumiem Kristīna Lupuha ieguva Braila rindu, kura palīdz rakstīt un lasīt. Šādām un citām vajadzībām tiks izmantota labdarības maratonā saziedotā nauda. Labklājības ministrijā stāsta, ka nākamajos gados 7 miljoni eiro tiks izmantoti valsts un pašvaldību ēku pieejamības nodrošināšanai, bet 3,4 miljoni mājokļu vides uzlabošanai. Tas palīdzētu 259 cilvēkiem ar pirmās vai otrās grupas invaliditāti. Tie varētu būt sanitāro mezglu pielāgošana, balkona vai terases pielāgošana, sliekšņu likvidēšana un arī pacēlāju ierīkošana koplītošanas telpās. Tā kā pasākums ir vērsts uz nodarbinātības veicināšanu, tad šīs ir personas darbspējas vecumā. Tātad tie ir strādājošie, kas ir pilngadīgi un līdz pensijas vecuma sasniegšanai. Jebkura palīdzība ir laba, saka invalīdu un viņu draugu apvienībā Aperons. Tomēr nedrīkst vides pieejamību balstīt atsevišķās kampaņās vai projektos. Ka tas nav kampaņveidīgi, ik pa laikam paļauties uz Eiropas Savienību vai uz labdarības organizācijām, bet ka tas ir viens stabils, labs valsts vai pašvaldības atbalsts, kurš tiek nodrošināts cilvēkam, ja viņš nonāca ļoti grūtā situācijā. Bet cilvēks grib dzīvot jau tagad, patreiz šodien. Un man liekas, ka tās lietas, kuras ar maratonā mēs varēsim tiem cilvēkiem, skatoties, cik daudz naudas būs saziedot, bet tiem cilvēkiem, kam viņi būs saziedot, mēs varēsim palīdzēt uzreiz tagad. Labklājības ministrijā norāda, ka daudz paveikts būvnormatīvu izstrādē. Ivars Balodis piekrīt, ka situācija uzlabojas, bet ne tuvu nav ideāla. Lai uztaisītu vienu uzbrauktu vai pacēlāju, dažās pašvaldībās ir vajadzīgs tehniskie projekti, saskaņojumi un vēl un vēl un vēl dažādas lietas. Mums ir 5% pieejamība publiskajās telpās. 5%. Tas ir šausminoši spriedzošs skaitlis. Un tie visi tie mazie sīkumi savācās kopā un beigās mēs cilvēkus neredzam ne tikai sporta zālēs, mēs uz ielām neredzam. Jo cilvēkam patiesības sakot nav jau kur aiziet īsti. Apvienībā arī norāda, ka pašvaldības nereti ir gatavas maksāt par vidas uzlabošanu, piemēram par pacēlāju izbūvi, taču bieži tikai ar līdzmaksājumu. Tāpēc bez ziedojumiem daļa cilvēku nespēja izkļūt no savām mājām. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.